Jā. Esam atpakaļ un klāt ir izšķirošā spēle Salmiņa Cup 2020 turnīrā. Tas ir lielais fināls. Lielais fināls. Lielvārdu Fat Pipe tiksies ar Kocēnu Rubena komandu. Abas komandas gājušas tālu ceļu līdz šim. Bijušas vairākas interesantas spēles. Skatāmas. Un varbūt netik skatāmas. Bet tieši tagad šīs divas vienības satiksies. Salmiņa Cup 2020 lielajā finālā. Kocēnu Rubena pret Lielvārdu Fat Pipe komandu. Redzēsim, kurš kuru. Un sācies ir lielais fināls Salmiņa Cup 2020. Lielvārdu Fat Pipe pret Kocēnu Rubeni. Rubenis komanda pusfinālā izcīnīja uzvaru pret Lielvārdu pret Sāds komanda rezultātu 8-7. 15 sekundes līdz spēles beigām uzvaras vārdu Ārnijam Kurratņikam, bet tikmēr Lielvārdu Fat Pipe uzvarēja FBK Valmiera komanda rezultātu 5-2. Sagaidām ļoti interesanta fināla šodien. 3-15 spēles laiks. Nu un redzēsim, kura komanda uzvarēs. Un vārti! Mums jau ir vārti! Spēles pašā sākumā. Nospēlēts vien 33 sekundes. Un tikko pieminēja Ārniņu Kurratņiku, ka tieši viņš guva uzvaras vārdu pret FBK Sāds pusfinālā. Un šeit viņš gūst pirmos vārdus lielajā finālā. Salmiņa Cup 2020. 1-0. Kocēnu Rubena izvirzas vadībā šajā mačā. 1-0. Nospēlēts vien 33 sekundes šajā spēlē. Tas bija ātri. Redzēsim, kā atbildēs Lielvārdi. Tagad Markus Dumpis steidz uz stūri. Markus Dumpis rezultatīvākais Rubenis komandā šajā turnīrā. Ļoti labi spēlē šis jaunais floorbolists. Rūdis Džukela dodas priekšu. Atis Stepāns jau ar bumbiņu. Nazārovs! Un vārti! Tas bija ātri! Rezultāts ir izlīdzināts šajā spēlē 27 sekundes laikā. Markus Nazārovs izlīdzina rezultātu. Skatāmies atkārtojumā. Fantastisks vārti gums viņa izpildījumā. 1-1 rezultāts kļūst šajā mačā. Nospēlēta 1 minūte. 1 minūte šajā spēlē mums jau ir 2 vārdu gumi. Tas tikai parāda to, ka lielais fināls būs ļoti interesants. Vārtsargi nav mainījušies. Nē, īstenībā ir gan Lielvārdu Fat Pipe vārtos ir Reins Kirilko. Viņš nomainījis Jānis Salcēviču. Uz šais bija ļoti laba pusfināla spēle. Tā bija pirmā spēle. Pēc tam Salcēviču nomainīja Lauris Kārtiņš vārtos, bet fināls ir uzticēts tieši Reinim Kirilko. Brauls Jonikāns pie spēle Nazārovam. Nazārovs. Otram Nazārovam brālim. Garām vārtiem. Tur jau Saviņas vārtu priekšā varēja būt. Tagad Juris Zilbārds Jānim Partam. Un tagad Ķikuts dodas uz priekšu. Ķikuts! Un labi Nazārovs nospēlē. Un tagad sēdz jau uz priekšu Lielvārdas komandā. Kaspars. Saviņš. Saviņš labi dodas uz priekšu. Un tagad Juris Zilbārds var dodies uz priekšu. Ķikuts. Pirmā maiņa – Dāvis Zemelis, Arnijs Kurratņiks un arī Ingārs Matisons. Tagad tieši Matisons ar bumbiņu. Zilbērts. Lai tiek spēlēts aizsargām. Zilbērts. Zilbērts. Jau bumbiņa ir Lielvārdu Fat Pipe aizsardzības zonā, bet nu jau Saviņas pie bumbiņas ir. Filigrāna nospēlē Saviņas uz priekšu dot piespēli Mihailovskim. Arnijs Kurratņiks ievadīs bumbiņu spēlē. Tieši viņš gūt pirmos vārdus šajā spēlē jau 33. Sekundē. Jā, bet tad kā komandas ir mērojušas ceļus finālu? Kocēna Rubena bija B grupā ar Mājiec FBK Sāds un FBK Valmieru. Pirmā vieta grupā.
uzvar abās spēlēs, 10-5 pret ÖBK Valmieru un 4-1 pret Sāci. Pēc tam pusfinālā viņa uzvarēta atkal jau ÖBK Sāci komanda ar 8-7 rezultātu. Te finālā, bet tikmēr lielvārdu pārspēja bija A grupā ar RTU Rockets un Bauskas komandu. Abas spēles uzvarētas, arī automātisks pusfināls, kur uzvarēta Valmieras komanda rezultātu 5-2. Un te nu redzam abas komandas. 3 minūtes nostādes spēlē, 1-1, jo pagājušas 2 minūtes, kopš abas komandas guva vārtus, Kurātņīgs. Arnīgs Kurātņīgs labi spēlē, un vārti! Arnīgs Kurātņīgs otrie vārti spēlē, 2-1 kocēna Rubena izvirsts vadībā šajā mačā. Skatāmies atkārtumā, skaisti nospēlē Arnīgs Kurātņīgs. Un otro reizi izvirsts savu vienību vadībā šajā te fināla spēlē, 2-1. Nazāros iemtienā pret Dumpi. Uzvar Dumpis, bet Bumbiņš jau pie Nazārova. Jēgers tagad ar Bumbiņu. Inčo, Bogdanovs. Danovs. Un Markus Dumpis labi nospēlē. Un Bumbiņa kocē drubenē. Markus Dumpis. Atris Stepāns ievadīs Bumbiņu spēlē. Dumpis Stepānam. Stepāns. Pants ilgi ir viņu, meklē komandu ar piespēli. Piespēli Calmam. Samainās Calms ar Stepānu. Stepāns. Matīs Calms. Jā, šis ir trešais jau Salmīnka Cup turnīrs. Pirmajā finālā Salmīnka kausā spēlēja Lielva, ÖBK Sāds, un te skatīsimies, kā šis moments gandrīz izdodas. Jā, tad ÖBK Sāds par Timparu Limbašu tikās pirmajā Salmīnka kausa turnīrā 18. Gadā, tas norisinājās Saulkrastos, un ÖBK Sāds izcīnīja uzvaru rezultātu 6-7-6 pret Timparu Limbašu, bet pagājuši, ka tieši tepat ādežos uz šī laukuma Ogas Vilku komandas starteikā vienīgā. Elite Floorball līgas dalībniece un izcīnīja uzvaru pret mājiniece ÖBK Sāc ar rezultātu 7-3 un kļūtu par čempioniem. Šogad Sāc nav finālā, bet vismaz mēs viņus apsveicam ar trešo vietu un fantastisks turnīrs Sāc komandai. Nazārovs garām vārtiem ar Nazārovs labi iespēja bija vēl vārdē izlīdzināt rezultātu šajā spēlē. Stepāns. Stepāns Aivaram Kristiānam Rūlim, Jānis Parts tagad. Bumbiņu atkal atgūst Jānis Stepāns Bumbiņu. Puķītīs Jonikānam. Jonikāns stūrī ar Stepānu. Un tiesnešas svilgi. Bumbiņa Lielvārds komandai būs spēļa abās vienībās. Labs moments Lielvārdē, labs bija. Anton Šukas ievadīs Bumbiņu spēlē. Nē, Kristaps Puķītis tas būs. Puķītis. Netiek Bumbiņa. Tagad Saviņš. Saviņš. Janovskis. Labi, Emils Censonis. Nu, te ir novārt priekš. Kas pa momentu? Emils Censonis divreiz pēc kārtas glābi savu komandu no vārdu zaudēm. Un vēlreiz Emils Censonis. Fantastiski trīs atvairīti metieni pēc kārtas Emilam Censonim. Saviņš. Un tagad fantastiski. Un kas var iespējīt Mihailovskim. Iespiedusi Lielvārdi šobrīd Kocēna Rubenas komandu. Mums vēl 6 minūtes rezultāts 2-1 par labu Kocēna Rubenas komandai. Zilbērds Priedem. Priede ar Bumbiņu. Zilberts atcietīgi veido uzbrukumu. Kocēna Rubena komanda. Priede. Zemelis. Zemelis Matisonam. Zilberts! Un neizdodas Arnim Kurātņikam. Gan drīz jau izdodas gūt hat-trick šajā spēlē. Arnim Kurātņikam. Zemelis.
Tagad saviņas ar bumbiņu. Buķītīs! Un vārti! 3-1 panāk Buķītis šajā spēlē. 2-2 izlīdzina rezultātu Buķītis. Skaisti. Skaisti vārti Buķītis izlīdzina. Skatāmies atkārtojumā. Rezultāts ir atkal neizšķirts. 2-2. Mēs spēlēt 6 minūtes un 42 sekundes šajā mačā. Bogdanovs ar bumbiņu. Bogdanovs. Celms. Dumpis. Markus Dumpis šobrīd. Stāvjāk Dumpkeišam. Un bumbiņu būs Rubina komandai. Markus Dumpis to ievadīs spēlē. Dumpis Keišam. Dumpis. Keiš aiz vārtiem. Celms. Keiš pistol Celmam un Reinis Kirilko glābi. Lielvārds komandu. Kas par momentu bija Markusam Dumpim. Gandrīz izdevās izverzīt savu komandu jau trešo reizi vadībā. Labi iespēja kocēm Rubenē komandai. Reinis Kirilko ar fantastisks vārkos. Reinis Kirilko aizdēļ ļoti labu spēli par RTU Rockets komandu grupu spēlē. 4 sekundes vien viņam pietrūka līdz sausēļu spēlē. Tā bija laba spēle. Lielvārds komandai tīpaši Reinis Kirilko. Akulovs. Akulovs ar Nazārovu cikās. Nazārovs ar bumbiņu. Nazārovs. Kaspars, krūdis Klaus Kaspars, bet ātri izlabo vienu savu kļūdu un tagad Ralfs Jonikāns. Nazārovs! Netiek līdz metienam Ralfs Jonikāns īsti. Nazārovs! Iespēl Nazārovu vārdu priekšā! Kikuts! Tagad Savins ar bumbiņu. Savins! Iespēl Jonikānam. Klaus Kaspars! Nospēlēt jau vairāk kā puse pirmajā periodā, 2-2 rezultāts. Kaspars. Kaspars, Puģītim. Puģītīs. Mikailovskis ļoti pacietīgi šo uzdevumu uzbrukumu gatavo Lielvārds komandu. Tagad Sainis Mikailovskis var doties uz priekšu. Mikailovskis piespēlē uz vārtu. Janovskis. Rūs. Un bumbiņa būs kocām Rubena komandai. Labi, lēnām pacietīgi veidoju Lielvārdu Fatpipe komandu šo te pretuzbrukumu. Zilberts. Riede. Juris Zilberts. Kļūdis Juris Zilberts. Kalovskis. Un Emils Cansonis atvēra Mihalovski metienu. Juris Zilberts var veidot jaunu pretuzbrukumu Rubena komandai. Matisons atpakaļ spēlē Zilbertām. Priede šobrīd ar bumbiņu. Juris Zilberts. Un labi, Savins pārvar šo te piespēli. Savins! Pirmais Savins būs pie bumbiņas. Mihalovskis tur priedi cīnās. Šo ir cīnās tur Vingars Matisons. Tas bija Jānis Kuratņīgs. Kas pa cīņām pie borta? Savins! Metiens Emils Sansonis atvēra Savina metienu. Labs metiens Savina izpildījumā. Kurātņīgs. Un pārtur Žukelis, bet atkal
Dūmiņš bija Gocēna Rubenis, kur Rednieks un vārti! 3-2! Gocēna Rubenis izvirs svarībā Kaspari izspēli. Rednieks, kur Rednieks atroļ Ingaru Matisonu un Gocēna Rubenis izvirs svarībā 3-2 šajā spēlē jau trešo reizi. Fantastisks vārtu guvums. 3-2! Jāspēlē vēl 4 minūtes 44 sekundes mača pirmajā periodā. Ar vārtiem iesācies šis pirmais periods. Vismaz nav 0-0 un ir interesanti vērot šo finālu, ka vārti krīt pēc vārtiem. Jau 5 vārti pirmajā periodā, skatīsimies turpinājumu. Tagad Dāris Bogdanovs un krīt Dāris Bogdanovs dumpis. Dumpis Kēš Kirilko atvēra šo te metienu. Labi iespēja Rubenei bija gūt 4. Vārts. Tagad Bogdanovs veido savus komandas pretspurkumu. Bogdanovs. Jurisāns Jēgers ar būvnīšu šobrīd. Ginko. Un mumeņu būs lielvārds komandai. Redzēsim, kurš dosies izspēlēt. Zāros Jēgers būvnīšu. Zāros Jēgeram. Ginko. Ginko ar būvnīšu. Zāros. Matīs Salms, Jākapsona, Matīs Salms tagad var doties uz priekšu, Salms, Dumpis, un pēdējā mirklī tiek procesas Dumpis, fantastiski nospēlē Bogdanovs aizsardzībā, un Jēgers Bogdanovam, un... Jursans Jēgers, un gandrīz izdod Dumpim tik pie bumbiņas, labi spēlē šis 2005. Gadā dzimušais jaunais forbols. Kaspars Jēgers, atkal Kasparam, Savins, garām vārtiem Jūris Zilberts būs pirmais tie būmiņas, Rulis, komandai pārts. Ķikuts. Lotie labi Savins šo Ķikuta metienu. Tagad Savins ar Artu tur cīnās. Un būmiņa jau pie klāva Kaspara. 3 minūtes paliek, ko vēl spēlēt pirmajā periodā. 3-2, ko Cēnur Rubenel labāk izskatās spēlēt pagairām. Bet no vieniem vārtiem uz otriem vārtiem. Savins. Kaspars Jonikāns. Jonikāns minis par vārtiem. Emīls Tansonis atvēra šo metienu. Zilberts. Juris Zilberts. Janovskijs, labs moments. Un tagad Kocēna Rubena var doties uz priekšu. Zēmelīs, kur Ratņīgs labi nospēlē Savīns. Un gandrīz izdodas piespēli. Un te bija labi iespēli Elvārdei. Tagad jau bumiņi pie Zēmeļa. Zēmelis to spēlē Ingaram Matisonam. Matisons. Jā. Kaspar periodi, Kaspar stēli, šis ir lielais fināls nāmas un punkti, kas tikai tagad ir pieslēgušies Salming Cup pēdējai spēlē šogad 2020. Gadā Kocēna Rubene lielvārdi Fatpipe. Zēmelis, bloķēts Zēmeļa metiens. Un Cāvins būs pie pirmais bumiņa neizdo no laukuma ārā. Maris Ginko sāks lielvārdas Fatpipe uzbrukumu. Bogdanovs. Atis Stepāns neizdodas Stepānam. Jākapsons tagad. Un pārkārtīt Jākapsona noteikums. Bumiņa būs Kocēna Rubena komandai. Jākapsons tagad spēlē. Tagad Savin. Atis Stepāns pie Bumiņas. Stepāns.
Stepāns. Pēdējā minūte, tūlīt sāksies pirmajā periodā. Jā, vārti būtu ļoti ātri abām vienībām. Salms, Stepānis, Līdzo Jākaps Keišs teica cīņā ar Marisu Giņko. Dumpis Keišam, Keiš, atpakaļ dumpiņ Keiš un Reins Kirilko. Pēdējā pusminūte pirmajā periodā. Nāc Bogdanovs. Maris Giņko tagad ar bumbiņu. Giņko. Nazdārovs. Pēdējās 15 sekundes pirmajā periodā. Keiš. Pirmais būs Jūrsants Jēgers, krīt Jēgers ar dumpi. Pēdējās sekundes būs pēdējais metiens. Žukelis. Un neizdodas metiens. Un noslēdzas pirmais periods lielajā finālā 3-2. Kocēna Rubenera varībā. Būsim atpakaļ uz otro periodu. Esam atpakaļ uz otro periodu. Salmin Cup 2020. Lielais fināls. Kocēna Rubene pret Lielvārdu Petpaipu. Bet pirmā perioda rezultāti 3-2. Kocēna Rubene ir valībā. Un tikai viena komanda iegūs šo te skaisto lielo kausu, ko tikko redzējām mūsu ekrānos. Salmin Cup
Vēl nav balva. Nu ko, skatīsimies, kā notikuma attīstīsies otrajā periodā. Pirmais periods ļoti interesants, ļoti ātrs sākums. Abas komandas apmainījās ar vārtu gūmiem diezgan ātri. Redzēsim, kā būs tagad. Tagad Juris Zilberts ar bumiņu Matisonam. Matisons. Kaļ Zilbertam. Jā, divi vārti. Kocēna Rubenis sastāvā Arnijam Kurratņikam. Un tagad labi iespēja pāri vārtiem Ingars Matisons. Kas par iespēja? Tieši Ingars Matisons bija tas, kurš būs līdz pēdējos vārtus šajā mačā. Fantastiska piespēle no Arnija Kurratņika. Un viņš spēja izvirzīt vadībā 3-2. Maiņa abās vienībās man nav otrās maiņas dotas abām komandām. Maris Ginko piespēlēdām Bogdanovam. Bogdanovs. Ginko. Maris Ginko un dumpis apzog Ginko. Gandrīz izdodas dumpi. Bet saglabā kocēna Ruben komanda. Zelms spēlē. Un tagad jau lielvārti patpēt dodas priekšu. Un labi ir dospēlē Jākaps Keiš. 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 Un būviņi pie Reiņa Kirilko. Kirilko to dod Nazarovam. Nazarovs. Žukelim. Celms. Matis Stepāns tagad ar bumbiņu. Stepāns. Jākapsonam Keišu, gandrīz izdodas jau tur piespēle. Madīsam Calmam. Jēgers, bloķēts Jēgera metiens. Tagad jau Jākapsons ir bumiņu stūrī. Dumpīs aiz vārtiem un piespēle. Un tagad var aiziet. Ginko. Nazāros. Bogdanovs. Bogdanovs. Žukelis. Bogdanovs ar bumiņu. Aiz Rubenis vārtiem. Jēgers. Un labi nostāls Stepanovs pret Jurisānu Jēgeru. Tagad kocēna Rubeni. Dodies uz priekšu Celms. Zilberts. Piespēle. Jānis Pārts. Riedem. Rūlis. Atpakaļ. Riedem. Rūlis. Riedem. Rauls Jonikāns. Labi izlaužas. Jonikāns. Un nav kam tur atdodas. Patpēj, tie būs bumbiņu spēlē. Nazārovs. Un esi skaņas tur mazas ar Priedi un Nazārovu. Izskatās, ka viss būs kārtībā, viss būs kārtībā. Nazārovs. Akulovs. Zilbertam. Zilberts. Šis ir tiešām fināls, šis ir fināls. Karsti, karsti iet laukumā. Daudz vārtu būmi, nesaskaņas. Redzēsim, kā attīstīsies tālākā spēles gaita. Šobrīd Kristaps Puķītis ar bumbu. Piespēlē Antonam Žukam. Žuks. Neizdodas Puķītim metiens. Otro vārtu autors, lielvārtu pēc paipa komandai. Kaspars. Nazārovs. Nazārovs. Tāpēc Kasparam. Un to Žuka metiens. Bumiņi būs lielvārti pēc komandai. Spēl Jēgeram.
Antons Žoks un Emils Sansons atvēra šo tēmetienu. 4 minūtes nospēlēts otrajā periodā, 3-2 vēl joprojām, Kocēna Rubena ir vadībā šajā mačā. Stepāns. Kurātņīgs. Jākapsons, Stepāns. Atpakaļ Jākapsonam, Dāvis Dēmels tagad. Kurātņīgs tagad. Ratņīgs. Un piespēl un glāb Reinski Rilko. Atskaisti atrod Ati Stepānu vārtu priekšā. Reinski Rilko nekļūjošajā situācijā tagad Matisons. Zemelīs. Tagad Janovskis. Piespēlēja un vārtīm. Rezultāts ir izlīdzināts. 3-3. Zānis Mihailovskis izlīdzina rezultātu. 3-3. Skaists vārtu gums. Mums ir neizšķirts atkal šajā spēlē. 3-3. Nospēlēts 5 minūtes un 1 sekundi. Spēles otrajā periodā. Kas par finālu? Kas par finālu, dāmas un kungi? Zilberts. Jā, tā teikt, lai būtu skaidrāks pagājušas šajā sezonā. Viena komanda izcīnīja trešo vietu regulārajā sezonā, otra ceturto. Tā kā var teikt, abas vienības bija blakus regulārajā sezonā pagājušas sezonā. Un domājums, tā arī būs gaidāmajā sezonā. Nevienu viens sagādās, pārsteigam, abas komandas savstarpējās spēlēs LV Floorball līgā, bet te ir jānoskaidro, kurš būs pēdējā pirmsezonas turnīra čempions. Salmin Cup 2020. Latvijan Openā. Lielvārdai otrā vieta, Kocēna Rubenai trešā vieta, pirmā EBK Valmiera komandai, kurš šodien palika ceturtajā vietā. Bet šajā turnīrā būs kaut kas cits. Būs kaut kas cits, redzēsim, kura būs čempioni. Vai tā būs Lielvārda vai Kocēna Rubena. Juris Žukeles laužas un jau Jēgars ar bumbiņu. Nazārovs. Nazārovs! Labi priede tik nospēlē. Jēgars. Labi Jēgars. Pārdes esmu no kāpu Matīs Celmu. Jau Juris Zilberts ar bumbiņu. Un fantastika Juris Zilberts tiek garām piespēlē Akbam Kejušam. Neizdodas Kejušam īsti metiens un Reinski Rilko pie tās tiek. Un jau uz otriem vārtiem dodas Lielvārdu Fatpipe komandu Nazārovs. Un bumbiņu Kocēna Rubenai. Spēles Rubena 6 minūtes 32 sekundes nospēlētas spēles otrajā periodā. Atris Stepāns tagad ar bumbiņu. Jānim Partam. Stepāns. Stūri Aivaram Kristiānam Rulim. Rulis tur cīnās Jānis Parts tagad. Jākapsons. Un redzam Rēlis Jonikāns. Savu nulju aizķērs aiz Jākapsona. Un tagad arī Rubena izspēlēs. Stepāns. 7 minūtes nospēlēts spēles otrajā periodā. Tūlīt būs nospēlēts puse. Puse no lielā fināla. Aivars Kristiāns Rulis Jānim Partam uz stūri. Parts. Rulis. Rulis. Stepāns. Stepāns piespēl Jākapsonam. Akulovs Stepānam. Stepāns. Aivaram Kristiānam Rulim. Un Reinski Rilko fiksē šo te bumiņu. Un tagad jau Nazārovs var doties priekš. Nazārovs bloķēts Nazārovs metiens Stepāns Mārtas. Viss kaisardzībā nospēlē. Matisons. Matisons dodas uz priekšu, spēlē uz leju Jurim Zilbertam. Priede. Zilberts. Juris Zilberts. Melis. Jā, jau nospēlēt vairāk kā pusi šajā spēlē. Rezultāts 3-3. Vienu vārtu šajā periodā. Stuvies lielie vārti Fatpipe komandai. Zilberts.
Matisons. Kurātņīgs. Kurātņīgs. Un Hilgi tur mun izdodas kurātņīgam. Tagad metiens jūras Zilberta izpilni. Netiek Zilberta metiens līdz vārtiem. Tik puķītīs. Janauski. Antoni Žuks tagad. Žuks. Viņš vēl Savinam. Savins. Zāraus. Zāraus tagad bumiņu. Sant Mikaelos, kas satainojas ar bumiņu šeit tagad bija. Un tik Matisons pie metienu. Trenis Kirilko atvēr šo metienu. Un Matisons pārtvēr šo bumiņu netiek dalīts no Zārvam. Zemelis, kurātņīgs. Un Ginko apzod. Anī, kur atņīgi, tagad Matisons. Zemelim. Jau tiek spēlēt aizsardzību. Jākapsonām. Zilberts. Rūdis Šukelis, nedēļ līdz metieram. Un tiek tagad Ruben un garām vārtiem. Labi spēlē Jurim Sandim Jēgeram šeit bija. Lielais fināls, Salmien Cup 2020. Kopumā sešas komandas šodien startēja, tiešām bija ļoti labs turnīrs. Pirmo reizi turnīrā piedalījās 5 vienības no LV Floorball līgas, kas tiešām ir apsveicama. Protams, mainīts FBK stāts no vīriešu pirmās līgas, kurreiz cīnīja trešo vietu. Tagad cepuri nost mainiekiem. Gaidam mainiekus FBK stāts LV Floorball līgā jau drīzumā. Bet pašlaik jānoskara, kurš būs šī gada čempions. Tagad labs sāc Stepāna metiens, Renis Kirilko to fiksē. Dāvis Bogdanovs tagad dosies priekšlielvētas komandai. Zāraus. Jēgers. Matīs Salms tagad. Keišam. Su Keišu fans skatot Salmam. Salms. Atkal dumbim un Keišu. Gandrīz izdodas tai bumiņai nojākt pie Jākaba Keiša. Žukelīs un vārti. Rodis Žukelīs. Izvirza FKK lielvārti Fatpipe komandu vadībā. Skatāmies atkārtojumā. Te neizdodas metiens Jākubam Keišam. Un te Rūdis Žukelis. Fantastisks metiens. 4-3 lielvārti Fatpipe. Pirmo reizi izvirzas vadībā šajā mačā. Vēl jāspēlē otrajā periodā 4 minūtes un 32 sekundes. 4-3. Nebija variants te Rubens Vārts un Emīlam Cansonim. Ļoti labs metiens Rūda Žukeļa izpildījumā. Uzvar liela vārda Fatpipe šajā iemetienā. Raus Jonikāns tagad bumbiņu. Jonikāns. Andon Žuks. Žuks. Piespēl Nazārovam. Nazārovs tā puķītīm. Puķīt cēlākām Kasparām. Kaspars. Nazārovam. Un Nazārovs labi iespēja pāri vārtiem. Skaisti lielvārti. Fatpipe izspēlējumi. Gan rīz jau būs piektos vārts šajā spēlē. Ļoti labi spēlē. Tagad Jānis Parts ar bumbiņu. Gocan Rubenē. Zilberts. Izdod Zilbertu mūsu vārdu šo te piespēli. Tad Zilberts saglabā bumbiņu. Zilberts. Parts. Un skaisti Jānis Parts nospēlē. Un bumbiņa būs Gocan Rubenē komandai. Zilberts. Kurātņīgs. Zilberts. Matisons. Anīs Kurātņīgs tagad ar bumbiņu. Priedē tālāk tur dām Zemelīm. Un neizdod Zemelīm, jo bija fantastiski nospēlē Kristaps Puķītis. Un tagad lielvārdi Nazārovs. Emīls Cansonis atvēr šo Nazārovam metienu. Labi iespēja lielvārdē gūt piektos vārts. Arnijs Kurātņīgs tagad uz priekšrodas Kurātņīgs. Izpēl Matisonam. Gandrīz, gandrīz. Labs moments. Puķītis.
Mihailovskis. Emīls Cencovanis atvēra šo Mihailovski metienu. Labi iespēja bija gūt piektos vārtus. Lielvārdi Fatback komandai 3 minūtes jāspēlē maču otrajā periodā. 4-3 Lielvārda ir vadībā. Divi gūti vārti Lielvārdai šajā periodā, kamēr Rubenai neviens pagaidām. Kuratņīgs bloķēts Kuratņīkam metiens. Un viņa būs Kocēna Rubens komandai. Stepāns. Puķītis. Viss tas puķītīs? Stepāns. Zemelis. Zemelis. Kurātņīgs. Stepāns tagad. Tad tik daudz Zupiņģānovs, bet tur neviena nav, tur neviena nav. Bumiņa pie Emīla Cencovaņa. Emīla Cencovaņas nav kam atdod. Un kļūdās tagad Zemelis. Žukelis, Emīls Cencovaņas. Emīls Cencovaņas. Jau kārt jau reiz otrajā spēles periodā glābi savu komandu. Un te kļūdas tagad. Žukelīs un gandrīz izdodas Lielvārdai. Pirmos labs. Labi rospēlē Rūdzi Žukelis. Apmāra vien Čārnīku Ratņiku. Mazliet pietrūka, mazliet. Minūte 41 jāspēlē spēles otrajā periodā. Salmi Cup 2020 fināls. Dumpis. Zilberts. Zilberts Dumpim. Keiš. Stepāns. Salmas bloķēt Salmu metiens. Labi nospēlē Maris Kiņko aizsardzībā. Stepāns. Salmam. Salms. Keišs aiz vārtīm. Un neizdodas izspēlu. Tagad Juris Sanis Jēgers var doties uz priekšu. Jēgers Žukelīm. Labi nospēlē Matīs Salmas. Un tur uz priekšu Jākupam Keišam. Keiš. Reinis Kirilko glābi Kaspar momentu. Kocēnu Rubenē izlīdzināt rezultātu. Pēdējā minūtes augsies. Spēles otrajā periodā. Zilberts ar garām, bet Reinis Kirilko ir pirmais. Jā, kas pa momentiem no vieniem vārtiem uz otriem vārtiem. Karuselis šajā mačā. Dumpīs. Celms. Garām vārtiem, man Celms. Labs moments. Jonikāns. Uz priekšu uz Nazārovam un tagad Alvs Jonikāns. Gan trīs izvodas izlausties viens pret viens. Jonikāns ir cīnās un Bumiņa tiek pieši ar Kocēnu Rubinēju. Es uzskatu, ka Ralfs Jonikāns pārkāpjas noteikums šajā situācijā. Viņā pieminēts Jonikāns ar šo situāciju. Markus Dumpis tagad ar Bumiņu. Dumpis. Pēdējās 20 sekundes otrajā periodā. 4-3 Lielvārdu Fatpipe ir vadībā. Un kļūjas Jānis Pārts tur un te Jonikāns. Stepāns. Tagad Antoni Žuks. Pieci sekundes, 4 sekundes līdz otrā perioda beigām. Antoni Žuks. Un tas arī ir viss otrajā periodā. Mums vēl ir atlicis viens periods šajā te lielajā finālā. Kura komanda izcīnīs šo kausu? Vai tā būs Lielvārdu Fatpipe vai Kocēnu Rubene? Vēl viens periods.
Jā, lai iet. Nu ko, dāmas un kungi, pēdējais periods, pēdējās 15 minūtes Salmin Cup 2020. gada turnīrā. Atlicis vien noskaidrot, kas kļūs par čempioniem, kas izcīnīs šo ceļojošo skaisto kausu. Vai tā būs Lielvārda Fatpipe komanda vai arī Kocēna Rubena komanda? Pavisam drīz. Pēdējās 15 minūtes šajā mačā. Lielvārda Fatpipe spēja atspēlēties otrajā periodā un izvirzīties vadībā rezultātu. 4-3. Redzēsim, kas notiks trešajā periodā. Labākie ir laukumā. Sākam izšķirošo periodu, lai noskaidrot Salmin Cup čempionu šajā gadā. Un Hubeņu uzreiz Lielvārda Fatpipe komandai. Neveiksmīgs iemetiens no Kocēna Rubenas komandas puses. Armands Savins to ievadīs spēlē. Savins. Uzreiz Kristaram Puķītim. Jā, pavisam drīz. Komandas gājušas garu ceļu līdz šim te finālam. Automātiski abas divas iekļuva pusfinālā, abas vienības pelnījuši ar šo uzvaru, bet uzvarētājs būs tikai viens. Tikai viena komanda šodien cels kausu virs galvām. Protams, visas cels, bet skaisto lielo ceļojošo kausu tikai viena. Armands Savins tagad. Žuks. Mumiņam Rubenas komandai. Juris Zilberts to ievadīs spēlē. Matisons piedem. Juris Zilberts tagad Mumiņu. Matisons un Mumiņa ir vārtos un rezultāts mums ir izlīdzināts. 4-4. Kas par vārtu gūma Ingara Matisona izpildījumā. Rezultāts ir neizšķirts. Nospēlēts vien 33 sekundes. Tieši tikpat, cik bija nospēlēts pirmajā periodā, kad Arnijas Kuretnikas atklāja šīs mača rezultātu. Bet tagad rezultāts ir izlīdzināts. 4-4. Ļoti ātri. Tas izdodas lielu Kocēna Rubenas komandai jau trešajā periodā. 4-4. Un nekā Lielvārda komanda uzvariem ir Dāvis Bogdanovs. Markas Dumpis tur cīnās ar Bogdanovu. Bogdanovs veiksmīgāks. Tagad Juris Sants Jēgers dodas priekš. Jēgers! Tas par filigrānu apgriezienu Jēgeru izpildījumā. Redzam, kāda mums un laba iespēja. Redzam, standarta situācija būs Lielvārda Fatpipe komandai. Maris Ginko iedīt mums tā. Ginko Nazarovs. Un vārti! Nazarovs! Atkal Lielvārda izveras vadībā. 51 sekundi nospēlēta. Trešajā periodā Ginko iespēlē Nazarovam un Nazarovs. 5-4 panāk šajā mačā. Un atkal jau Lielvārda ir vadībā. Mums vien ir nospēlēta 1-5-1 sekunde. Spēles trešajā periodā un jau divi vārti. Jā, sagaidāms ir šam interesants periods. Tiešām abas komandas grib doties jaunajā sezonā ar uzvaru pēdējā pirmssezonas turnīrā. Ja tas neizdevās Latvijas Open abām komandām, tad te tieši šodien šeit ir uzvara. Jāizcīna kādai no komandām. Vai Lielvārda Fatpipe spēs samierināties ar otro vietu pēc kārtas abos pirmssezonas turnīros vai arī tomēr Kocēnu? Rubenai nāksies piedzīvot šo te zaudējumu. To mēs redzēsim. Kaspars tagad ar Bumiņu. Nazarovs. Ginko. Tagad priedē Bumiņu. Priedē. Zilbertam. Zilberts un te iespēja. Gatima Kulovam garā meta Kulovs, bet Kulovs saglabā Bumiņu. Kulovs arī pieredzējis spēlētājs pagājušo sezonu, izlaida Elite Floorball līgā, spēlēja tikai vīriešu pirmajā līgā. Ķikuts, Zilberts. Zilbertam atpakaļ. Akulovs. Mumiņu Kocēna Rubenai. Tieši tā, Pēters Freimanis rāda. Nauris Ezerlītis viņam piekrīt, divi mača arbitri galvenie. Minūte 52 sekundes nospēlētas trešajā periodā. 5-4. Nekas jau nav mainījies, tikai katra komanda gūs pa vieniem vārtiem. Matisons. Kuratņiks. Kuratņiks Zemelim skaisas pa... Labi
iespēja. Uzreiz ātri spēlēt, Reins Krilko atvēra metienu Arnija Kuratņika. Labi iespēja izlīdzināt rezultātu bija Arnija Kuratņikam un būt hat-trick šajā spēlē. Stepāns. Stepāns. Zemelis. Jaš Zemelis. Gan riskanti spēlē bedbūmiņu. Savalda. Matisons. Stepāns. Labi nospēlē Lielvārds komandu. Un Dāvis Zemelis pazlēja būmiņu, tagad Juris Sandis Jēgērs. Jēgērs. Iespēlē Rūdim Žukelim. Žukelis Jēgeram. Nazārovs. Bloķēts Nazārovam metiens. Labi iespēja Lielvārdē, jo viņi panāk plus 2 šajā mačā. Tas Rubinē būtu tiešām bēdīgi, tāpēc šāds rezultāts pagaidām vēl dar Rubinē. Ir vien jāgūst to ārti, un tad būs pavisam labi. Matisons. Jakobsonam. Matisons. Fans skats Stepāns atrodas vārdu priekšā un Stepānam nav kam iespēlēt tur. Bogdanovs cīnās. Un nu viņi būs Kocēna Rubenes komandai un maiņa abās vienībās. Labs uzbrukums Kocēna vienībai. 3 minūtes 22 sekundes nospēlētas spēles trešajā periodā. Ar vienu vārdu pārsvaru Lielvārdi ir vadībā. Markus Dumpis ievadīs bumbiņu spēlē. Zilbērts. Priedēm. Krīt priede. Matīs Salms tagad ar bumbiņu. Un bumbiņu būs Kocēna Rubenes komandai. Priedes Zilbērtam un kļūdas Zilbērts piespēlē un Dāvis Janovskijs var doties uz priekšu. Nu, Rienovskim neizdodas, tagad jau uz otriem vārtiem. Nē, tomēr izdodas. Mikailovskijs, Žuks. Bloķā Žukam medēns. Kaspar iespēja bija Lielvārds komandai. Tagad Juris Zilbērts. Markusam Dumpim spēlē. Dumpis. Dumpis var doties uz priekšu. Zilbērtam spēlē atpakaļ Dumpim. Riede. Jākaps Keiša ar bumiņu tagad. Salms. Jā, ļoti pacietīgi veido šī te jauniešu maiņa. Tiešām fantastiski prieks krīt ar šo jauno maiņu. Varbūt kaut dienu redzēsim šos te trīs spēlētājus vienā maiņā Latvijas izlasē. Kas zin. Salms. Keiš. Janovskis. Un bumiņa Lielvārdi pat pāri komandai. Jonikāns. Kasparam. Vinkotu tālīgi spēlē Nazārovam. Un vārti! 6-4 jau panāk Lielvārdi šajā spēlē. Jā, jau plus 2. Plus 2 jau. Fantastiski nospēlē Lielvārdi. Un nu jau 6-4. Būs grūti Rubenē. Jāspēlē vēl ir 10 minūtes un 21 sekundes šajā mačā. Redzēsim, kas un kā. Tiek bumiņi pie Rubenes komandas. Jā, Markus Nazārovs, sesto vārtu autors. Tas ir hat-trick šajā spēlē Nazārovam. Fantastiski spēlē šis spēlēšai. Tagad Nazārovs. Labs moments. Jonikāns! Emils Sensonijs! Arnijs Kuratņiks tagad. Matisonam. Riede. Un kļūdās. Un tagad atkal Nazārovs Ralfam Jonikānam. Jonikāns aiz vārtiem. Kocēna Rubenes.
iekļūt Sānijas kurinātņiks, un viņam būs Kocēna Rubenē. Zemels ievadīs bumbiņu spēlē. Stepāns. Āvis Zemels tagad bumbiņu. Stepāns. Dāvis Bogdanovs tagad spriekš. Maris Ginko tagad ir bumiņu. Ginko! Jā, tur nevien tur Ginko un Atis Stepāns bumiņu uz priekšu Kuratņikam. Kuratņiks! Labi nospēlē aizsardzību pret Ārniju Kuratņiku un Lielvārdu var doties uz priekšu un kļūdas tā arī Maris Ginko. Ingars Matisons! Garām vārtiem ar Matisons. Bumiņai slēr, pat pēc vārtiem tur cīnās Dāvis Zemels. Dāvis Bogdanovu! Palīgi gan Ingars Matisons, Stepāns, Matisons, Zemelis. Jurisants Jēgers tagad. Jēgers lejus un spēlē. Ko? Savins. Savins atnāk Žukam. Žuks. Un Žuks uz priekšu no skim. Mumiņa izdo ārā no laukuma. Redzēsim, kā Mumiņa. Un Rubens Kocēna. Mumiņa Juris Lilberts to izspēlēs. Lilberts to spēlē Matīsim Calmam. Calms Zilberts. Jā, tūt jau būs nospēlēt pusi trešajā spēles periodā. Būs divi Lielvārds komandai. Vai Kocēna Rubens spēs izlīdzināt rezultātu? Ko mēs redzēsim? Ko mēs redzēsim? Calms. Savins. Te ir Kristars Puķītis. Juris Zilberts. Markus Dumpis. Keiš. Jākaps Keiš. Lāk jau Jānim Priedam piespēlē. Tagad Jākaps Keiša bumbiņu. Zilberts. Dumpīs, bloķēt dummetiens, Antons Žuks fantastiski nospēlē aizsardzībā. Riedē. Un Mumiņa Kocēna Rubena komandai 8 minūtes nospēlētas spēles trešajā periodā. 7 minūtes vēl līdz šī turnīra beigām. Vēl mēs nezinām, ja pamatlaiks noslēdz neišķirt. Sako tieši tāpat kā spēlē pa trešo vietu. 3-3 papildu laiks. Un jūs tiem spulējuši, bet tādā gadījumā Rubenē ir jāizlīdzina obligāti rezultāts. To mēs redzēsim, kā attīstīsies tālākā mača gaita. Tagad Kaspars, Ralfs Jonikāns tagad. Fantastiski spēlē Jonikāns. Ginko piespēle, sako. Ginko. Zāros Ginko, bloķēts. Jonikāna metiens. Stepāns, Tikutam, Tikuts, Jācis Stepāns un Mumiņa tagad, Rulis, spēl Stepānam, jā, Rubenē jādodas uz priekšu, jo ātrāk vēl labāk jāizlīdzina rezultāts, ja viņi grib vēl pacīnīties par Salmiņu Cup 2020 titulu, Stepāns. Loģēts Stepāna metiens, pie tā pirmais būs Aivars Kristians Rulis. Ķīgūts un Reinis Kirilgo ķeršam un redzam. Tomēr jūs ticies, es skēri bloķēts šis metiens un bumiņu pienāks Kocēna Rubena komandai ir pārkāpt noteikumi. 9. Minūte spēles trešajā periodā. Salmiņu Cup 2020 pēdējā spēle fināla diena, kurš kļūs par čempionu. Kuratņiks ievadīs bumbiņu spēlē. Un neizdodas Kuratņikam. Zemelis Kuratņikam. Kuratņiks. Spēlē Zemelim. Un neizdodas tur Stepānam metienu savā priekš. Tagad Matisons. Matisons. Rins Kirilko štver šo te metienu. Un jau Lielvārdu var tagad steigt uz Kocēna Rubens vārtiem Bāvis Bogdanovs.
Ļoti Bogdanovs tagad atis Stepāns. Dēns Kirilko. Bumiņa aiz lielvārdas vārtiem, bumiņa pie lielvārdas. Giņko. Giņko, bloķēts Giņko metienā. Juris Žukels cīnās tur ar priedi aiz vārtiem. Tagad jau buņi pie Juris Zilberta. Tālāk Arņiem Kurratņikam. Ingars Matisons. Kurratņiks. Labi aizsardzībā nospēlē lielvārds florbolisti. Juris Žukels Puķītīs. Mihailovskis. Žukelis. Garām vārtiem. Viltīgi bija domājis Juris Žukels. Anon Žuks. Žuks. Žukelis. Žuks. Garām vārtiem. Nazārovs. Smihelovskis. Bogdanovs. Priede. Četras minūtes līdz spēles beigām. 6-4 lielvārdu Fatpipe vadībā pret Kocēnu Rubena komandu. Ādris Stepāns. Stepāns. Kas par piespēli Stepāns? Un Renis Kirilgo. Kas pa momentu bija Kocēnu Rubens komandai? Ir Matīs Celms. Dumpis. Un gandrīz izdodas bumiņai nonāk pie Ārnija Kurratņika. Ir Jākapsons ar bumiņu. Jākapsons. Keiš. Dumpis. Un gandrīz izdodas Jākapam Keišam metiens pa vārtiem. Laiks paliek ar vienu mazāk un mazāk. 2 minūtes un 49 sekundes līdz spēles beigām. Un divi vārti jāatgūst ir Rubens komandai. Cēlams. Un bumiņa lielvārds sportbolisti. Otēt vienu pēcā par Cāniju Mihailovski. Un bumiņa būs lielvārds komandai 2 minūtes 35 sekundes līdz spēles beigām. Zārovs. Zārovs izlien noizvots, izpild bīstamu metienu. Dāls Jonikāns tagad cīnās. Un bumiņa būs Kocēns Rubenē. Un jānomierinās Rubenes komandai. Vajadzētu 30 sekundes pārtraukumu. Redzam Emīls Svensonis. Iespējams, drīz mainīsies pēc tās tolākums tāltāk. Vēl jau jāspēlē 2 minūtes. Zilbērts. Viedē. Zemelis. Kurratņiks. Zilbertam. Pēdējās 2 minūtes, var teikt, ir sākušās šajā mačā. Zilberts. Kurratņiks. Kurratņiks, Zilberts. Viens pārtiem Reinis Kirilko. Laiks pār vien mazāk un mazāk Rubenes komandē, lai glābtu ko šajā mačā. Jā, darētu pašlaik 30 sekundes pārtraukums Kocēnu Rubenes komandai. Tiešām darētu. Tā arī ir. Kocēnu Rubenes komanda pieprasa 30 sekundes pārtraukumu. Jāspēlē vēl pusotra minūte šajā mačā. Tik maz laiks palicis ir. Un jāatgūst ir divi vārti, nevis viens. Redzēsim, kā viss izvērtīsies šajā spēlē. 4-3 bija pēc otrā spēles perioda. Rezultāts tika izlīdzināts 4-4. Tad būs vārtus, ko Rubens zaudē vārtus. Gribu teikt 5-4. Un 6-4 panāk Markus Nazāros hat-trick viņam šajā mačā.
Redzēsim, redzēsim. Un ja varam varbūt jau prognozēt, kas varētu saņemt. Tādēļ varbūt labāk tie MVP šajā turnīrā. Man gribētu tos atdot vārdsargam titulu Karlim Popam. RBK sāc vārdsargam. Labākā aizsarga varētu teikt. Samins šodien ļoti labi spēlē. Viņš varētu būt labākais aizsargs turnīrs. Labākais uzbrucējs. Tas arī sarežģīts diezgan jautājums. Kāpēc gan laicis nebūtu Nazāros vai arī kāds no Kocan Rubens spēlētājiem? Un MVP visa turnīra. Nu tā ir mīkla, tiešām. Nu nenāk prātāk šķirāt. Un tagad arī atstāja Emils Sansons vārds. Kas ir MVP, to gan. Nepateikšu. Zilbērts. Dumpis. Zilbērts. Pēdējā minūte sākusies. Matisons un zaudē, kur aģim zonu. Tukšos vārtos ierēd un varam teikt, ka liela vārta Fatpap kļūs par Salmin Cup 2020 čempioniem. Protams, vēl ir jāspēlē 50 sekundes, bet trīs vārti jāatgūst. Trīs vārti ir jāatgūst Kocan Rubenē Kaunē. Tās ir sarežģīti. 7-4 rezultāts kļūst šajā spēlē. 50 sekundes vēl jāspēlē. Jā, kas par fantastisku trešo periodu Rubenes komandai. Sep, es vēl teiktu lielu vārdu Svetpēju komandai, fantastiski spēlē. Fantastiski spēlē. Jā, visticamāk, tas arī visu mēs varam apsveikt lielu vārdu Svetpēju. Tagad Markus Dumpis un divas minūtes diezgan Rubenes spēlē. Māris Giņko pret jauno Markus Dumpi. Atvainojas uzreiz Māris Giņko. Dumpim. 7-4 un, tā teikt, varbūt vēl viss ir iespējams. Kāpēc gan ne, šis ir Salmin Cup 2020 pirmsezonas pēdējais turnīrs pirms gaidāmās sezonas abām vienībām LV Floorball līgā. Redzēsim, 47 sekundes vēl jāspēlē, skaitliskais vairākums Rubenei. Un tad ir uzreiz piespēlē jābūt un vārtiem. Te nav ko gaidīt. Te ir uzreiz jāgūst vārti. 40 sekundes paliek šajā mačā. Neizdodas metiens. Tukši vārti. 6-4. Matisons. Un būmiņi Kocan Rubenei pusminūte. Pusminūte izskatās, ka nē. Mēs varam apsveikt. Lielvārti Fatpap. Ar uzvaru Salmin Cup 2020 gadu čempioni. Gārā vārtiem met Ingars Matisons. Fantastiska izspēle. Pirmā dalība šajā turnīrā lielvārtiešiem un pirmais čempionu tituls. Ja neizdevās svinēt lielvārtiešiem Latvijas Open turnīrā, tad nu, izdevies svinēt šajā pirmsezonas turnīrā. Tiešām fantastiski. Fantastisks trešais periods. Viss turnīrs lielvārti pat par prieks vērot šos te jaunos floorballistus. Pēdējās 3 sekundes, 2, 1, tas ir arī viss dāmas un kungi. Lielvārti Fatpap kļūst par čempioniem. Salmin Cup 2020. Apsveicam un izcīna galveno trofeju kausu. Tagad sakos mums apbalvošanu un uzzināsim, kas tad ir iekļuvis simboliskā izlasē turnīra. Tas viss jau pēc kāda brīža. 7-4 izšķirošais spēles rezultāts. Jā, tiešām Malači lielvārdu Fatpap komanda. Grupu turnīrā pirmā vieta uzvarēta Rockets komanda, kā arī Bauskas komanda pusfinālā uzvarēt RBK Valmiera un finālā Kocan Rubenes. 7-4 bija tuvu, bija tuvu. Un te redzam, trofeju sākumā tiks apbalvot RBK sāc komanda par trešo vietu, kas fantastiski pārspēja RBK Valmiera komandu ar rezultātu
8-7 papildu laikā. Un tagad sākās apbalvošana, sāksim Rebekā sāc komandu. Organizatoriem Mārtiņš Nelens pasakās visiem par šo te turnīru. Un rezultīvākais spēlētājs turnīrā Alvis Dālē. Apsveicam Alvi Dāli. Labu turnīru aizdīja visu garumā Alvis Dālē. Tiešām labi spēlē šis te. Un Markus Nazāros no Lielvārda. Fatpipe komanda tiek atzīta par labāko uzbrucēju. Šodien hat-trick viņam spēlē. Un Markus Dumpis, jaunais 2005. Gadā dzimušais Kocēna Rubens spēlētājs. Apsveicam Markus Dumpi. Un Rēnis Kirilko ir labākais vārdsargs. Salmin Cup 2020 un Lielvārda Fatpipe. Fantastiski viņam spēle par kroketiem. Un spēle šajā finālā. Un redzam simbolisko izlasi. Alvis Dāle, Nazāros, Markus Dumpis un Reins Kirilko. Un tagad apbalvošana. Apsveicam Mārniec Ebekasāts ar trešo vietu Salmiņa turnīrā. Tiešām liels prieks par šo te komandu. Vienīgā no pirmās līgas startēja Ebekasāts. Pārējās komandas vinu LV Floorball līgas. Te apsveicam visus spēlētājus. Tiešām liels prieks par Ebekasāts komandu, ka viņi pierādīja, ka viņi ir gatavi spēlēt LV Floorball līgā jebkurā mirklī. Tiešām žēl, ka šo komandu šogad neredzēsim LV Floorball līgā, bet noteikti redzēsim, kā komanda dominēs Latvijas Floorball čempionātu pirmajā līgā. Un es noteikti to arī varu novēlēt Ebekasāts uzvarēt gaidāmo sezonu pirmajā līgā. Tas būtu tiešām fantastiski. Ebekasāts komanda sāka B grupā turnīru, trešā vieta. Bet šodien ceturtais fināls fantastisks pret FK Bauskas komandu. Pēc tam pusfinālā zaudēts Kocēna Rubena komandai. Sāpīgs pusfināls, bet spēlē par trešo vietu izdevās revanšēties FBK Valmiera komandai. Papildu laikā 8-7 un izcīnīt trešo vietu un bronzas medaļas. Apsveicam FBK sāc komandu. Tagad tiks. Un otrā vieta komandai Kocēnu Rubene. Šodien finālā zaudēts Lielvārda Fatpipe 4-7 komandai. Apsveicam Kocēnu Rubene ar izcīņoto otro vietu sudraba medaļām. Jā, Kocēna Rubene fantastiski vinnēja savā gripā 10-5 FBK Valmieru, 4-1 FBK sāc komandu, kas nozīmē to, ka komanda automātiski ir pusfinālā, kur uzvarētu FBK sāc 8-7. Ārnijas Kuratņiks šajā spēlē gūl 15 sekundes līdz spēles beigām uzvaras vārtus, bet šodien gan finālā jāatdzīst bija Lielvārda Fatpipe pārākums ar rezultātu 4-7. Pirmā spēle jau Kocēna Rubenei 13. septembrī izbraukumā pret FK Bauska komandu. Jā, un Ebekasāts pirmo līgu Latvijas Floorball čempionātā sāks mājās pret FK Madonu komandu. Tā gan spēle būs Solkrastos, nevis Ādižos. Čempioni šī gada tūlīt tiks jau apbalvoti. Fantastisks fināls. Nu un
Tieši tā, tā ir Lielvārdu Fat Five komanda. Apsveicam Lielvārdas komandas pirmo vietu. Un komandas galvenais treneris Kaspars Kreimanis dodas pēc kausa. Jānis Salcevičs vienu spēlē izvadīja. Jā, šī gada čempioni Lat Salmien Cup 2020 Lielvārde Fat Pipe komanda. Un, protams, uzvarētāja dziesma tiek valdīta Lielvārdes floorballistiem. Arī automātiski iekļuva pusfinālā tieši tāpat kā Rubenes komanda. Grupā uzvarēta gan Rockets komanda, gan Bauskas komanda. Pusfinālā pārspēta Valmieras komanda rezultāti 5-2 un finālā ar 7-4 vinnēta Kocēna Rubena komanda. Jā. Tiešām paldies, ka bijāt kopā šīs divas dienas kopā ar mums. Ar jums kopā biju es, Ernests Vojskis, šīs divas dienas no bloga Sportagalds. Mēs jau noteikti tiksimies EBK Sāc kanālā, jo Latvijas floorball čempionāta pirmā līga jau drīzumā startēs. Tur arī tiksimies. Paldies, ka skatījāties. Lai dzīvo sports!